Viena tiek dēvēta par ziedošo dārzu un parku pilsētu, un šo titulu lieliski apstiprina pēdējos gados paveiktais Spārītes parkā. Kā rezultātā tas pārtopa par vietu, kur sasaucas daba, atpūta, kultūra un vēstures elpa. Parkā forši pasēdēt un parunāties. Var vienkārši pastaigāties, un nu, ja šūpols būtu arī vēl, tad varētu pašūpoties. Jā. Forši skatīties pīles no soliņiem. Un ko vēl tu dari šeit? Šeit tas pirmo reizi. Bet tev patīk šeit, ja? Jā. Kas te ir tas skaistākais, kas, ar ko varētu pievilināt arī, lai citi atbrauc uz šeieni? Ar melno gulbīti, kas ir tur tālāk. Saramontētais celiņš un viss apkārt, un tagad ir smuki. Vai gulbinieši novērtē, vai jūs jūtat, ka nāk uz šeieni? Jā, jā, daudz vairāk nāk. Un ar bērniņiem braukā iepriekš te kritērā bērni no ratiem, bet tagad viss ir... Korši. Atjaunoti gājēju celiņi, ierīkots apgaismojums, izveidotas atpūtas vietas, kas līdz šim nedaudz piemirstajam parkam atkal piesaista apmeklētājus. Tas ir kļuvis par tādu vienu no centrālajiem objektiem pilsētā, kur atnākt un mierīgi pastaigāties, paskriet, ar bērnu ratiņiem atnākt vai ar bērniem uz saliņas pavadīt laiku. Savukārt, pirms šī projekta īstenošanas staciņu tīkls bija tiešām sliktā stāvoklī un nebija patīkami šeit atrasties, tad šobrīd ar visiem atjaunotajiem objektiem, uzstādītajiem papildus ligzdām un baļķu taku, tad šis tāds vieta, kur tiešām pavadīt laiku un arī organizēt pasākumus, kā jau mēs šo jau otro gadu arī daram. Vēsturiski šis parks ir ar Zvētezeru, ar sešām salām, kur barons savai sievai šo ezeru izveidoja. Uz salām bija katrs no vārda burtiem Marisa, ar akmeni iezīmēts, un šo mēs vēsturisko saglabājam, tas ir mums unikālais, un pilnveidojam ar vēsturiskiem apstādījumiem, veidojam parkam robežas, kulises, lai top romantisks un tiešām arī baltajā stilā mazliet tā kā ainavo ar tiešām ziedošs, smaržīgs, baudāms. Spārītes parka labiekārtošanas darbi projektā Parki bez robežām tika uzsākti 2019. Gadā, piesaistot finansējumu Latvijas-Krievijas pārobežu sadarbības programmā. Bija septiņi partneri, kuriem bija līdzīgas vēlmes un vajadzības atjaunot savus parkus vai izveidot tos no jauna, veidot tos kā skaistus vides objektus, lai ir gan turistiem patīkami apmeklēt tuvējās teritorijas, gan arī veidot tādu kā kopēju maršrutu, lai cilvēkiem ir iespēja aplūkot parkus gan Latvijā, gan Krievijā. Un projektā apvienojušies septiņi parki, četri no Krievijas un trīs no Latvijas. Visos projektā iesaistītajos parkos tiks uzstādīti informatīvie stendi un vienojoši simbols zieda veidā. Savukārt jau šobrīd tapis informatīvi izglītojošs materiāls. Šeit ir tāds kopējais maršruts un visa kopēja informācija. Un tad informatīvais materiāls ietver parku kartes no katras vietas, kā arī katrā parka sadaļā ir kāds interesants uzdevums, ko bērni vai pieaugušie kopā ar bērniem var papildīt uz vietas mājās vai atnākot uz parku. Tātad tāds interaktīvs materiāls izzinošs par dabas tēmu. Ieceras ir daudz un varamies nākotnē, lai šīs visi ieceras izpildītu. Šis ir tikai mazais sākums, jo parks ir liels, šis parks ir 31 hektāru, bet ir arī turpinājumā paredzēts turpināt ar celiņu atjaunošanu, ar šīm pašām atpūtas vietām, ar interaktivitāti, ar vides izglītību. Tā kā turpinām un ejam uz priekšu. Taču, kā atzīst Laima Šmite Ūdre, īstenojot projektu, nācies saskarties arī ar viedokļu atšķirību. Vēsturiski iepriekš bija lielais celiņš asfaltētā segumā, bet mēs ejam uz šo te arī vēsturisko un dabai draudzīgo, tātad dabai draudzīgi, ilgspējīgi un ceru, ka iedzīvotāji šo sapratīs un novērtēs, jo arī šis segums ir gan riteņbraukšanai, gan māmiņām ar ratiņiem un labāk iekļaujās vidē. Domājam par ainavu vidi un Jāpiebilst, ka pārobežu projektā Parki bez robežām Latvijā tiek labiekārtots arī Preiļu Muižas parks un Juzefovas parks Daugavpils novadā. Sandra Zarņēlvis, Cāzars, RTV.